Valmieras teātrī pirmizrādi piedzīvojas iesudējums Džeina Eira Reņa Sahanova režijā. Šarlotes Brontē romāns, kas daudzu gadu garumā ir viena no lasītākajām grāmatām, vairākas reizes ticis ekranizēts un nu pirmoreiz arī uz Latvijas teātra skatuves, vairāk par izrādi ziņu turpinājumā. Džeina Eira bārene, kas uzaugusi Patversmē un meklējot savu dzīves ceļu, kļūst par noslēpumainā mistera Ročestera aizbilstamās guvernanti. Pamazām atklājas abu varoņu raksturi un pat par spīti tolaik tik aktuālajam šķiru jautājumam uzplaukst mīlestības jūtas. Jo kopš 19. Gadsimta un joprojām Šarlotes Brontē romāns spēja aizkustināt daudzu lasītāju sirdis un no šis stāsts izdzīvots arī uz Valmieras teātras skatuves. Pie tādiem darbiem vienkārši nonāk. Tas ir tādi brīži, kad sakrīt vienā maisā radoši emocionālais stāvoklis ar aktieriem un stāstu. Nu, tie tad trīs elementi, kur sasienās kopā, un tā brīnišķīga laime, ja tā notiek kādreiz šis no tiem gadījumiem. Šarlotes Brontē Džeina Eira ir tā laika revolucionārs romāns. Simbols sieviešu līdztiesībai un sociālajai vienlīdzībai. Varon iestājas par sievietes tiesībām ģimenē un darbā, par vienlīdzību un ievērojot striktus morāles principus, atsakās pakļauties gan vīriešu kundzībai, gan arī savām jūtām. Pašlaik gan daudz, kas ir mainījies, bet izrādē joprojām virkni jautājumu, kas aktuāli cauri laikiem. Skaidrs, ka tas ir par vienīgo būtisko, kas vieno pilnīgi visus cilvēkus. Mēs visi gribam būt mīlēti. Un pat tad, ja tas ir traģiski un nenovēršami, mēs gribam būt mīlēti. Un tādās situācijās mēs nešķirojam nekā cilvēkus. Tad, kad tas iekšējais magnēts strādā, tad viņš strādā nenovēršami, bez kompromisiem. Tie jau ir tādi mūžīgi jautājumi, protams, mīlestība un attiecības vienam ar otru. Jā, tāda atkailinātība vienam pret otru. Izrāda, kā saka pats režisors, ir mākslinieciski psiholoģisks pētījums par cilvēku jūtu dabu, par tiekšanos vienam pēc otra, bailēm, ilgām un sapņu pasauli. Varoņu jūtu attīstība palīdz atklāt dialogi. Savukārt scenogrāfijas risinājumā izmantots vulkāns, šķērslis, kas varoņiem jāpārvar gan iekšēji, gan ārēji. Es zināju, jūs man kaut ko labi izdarīsiet. Es to redzēšu, tad cik jūs acīs ir pirmais ieraudzīt jūs feju scenē. Runā par bēgšanām simpātijām. Izrādē Džeinas Eiras dzīve mijas ar notikumiem bērnībā, kas atklāja, kā veidojies meitenes raksturs, vērtības un morāles principi. Galvenās lomas atveidotāji Inga Apina atzīst, ka izdzīvot Džeinas Eiras likteni nav viegls uzdevums, taču viņas prāt no šīs varonas ik viens var kaut ko paņemt sev. Viņas tāda neatlaidība, tā drosme, tā jau var iedvesmot. Ja tu vēl zini tos vēsturiskos apstākļus, kādi tie bija un ka šī meitene izgaita visam cauri. Jā. Es domāju, ka tas tā var būt arī mūsdienās. Es nebiju lasījis to grāmatu, bet man ļoti patika tas, ka es varēju piedalīties šitajā visā. Man tas ļoti iedvesmo. Man patīk ļoti, ka ir apgrūtinājums, bet tas ir ļoti labs apgrūtinājums, kas ir kostīmi, kas ir smagi, kas ir gari, kas ir scenogrāfija, kas ir lava, kuru visu laiku mums ir it kā jāpārver, bet kas ir arī nu, tā kā mūsu paši iekšēji kaut kādi šķēršļi, kas ir salikti, kur ir jāpārver. Tas ir grūti, bet ir patīkams sajūt, ka tu to pārvari. Un tas tajā procesā tāds notiek. Zem kreisajā gribā ir stīga, kas cieši sasieta ar līdzīgu stīgu, kur atrodas jūsu auguma attiecīgā vietā. Ja jūs aizbrauksiet uz īriju, uz Bitterna loģu konautā, baidos, ka šī kopīgā stīga var pārtrūkt un es nosiņošu. Mister Ročester izrādi atveido Ivo Martinsons. Aktieris atzīst, ka šī loma arī viņam liels izaicinājums, jo jāspēj nevien niansēt iznest varoņu mainīgo raksturu, bet arī spēlēt dinamiski, kad strauji mainās apstākļi un varoņu savstarpējās attiecības. Un kā pats aktieris teica, tas ir stāsts par diviem cilvēkiem, kuri par spīti šķēršļiem pielāgojas, lai beigās tomēr būtu kopā. Mister Ročesters varbūt simbolizē to noslēgto pasauli, kurš nelabprāt vērās citiem cilvēkiem vaļā, savukārt Džeina Eira simbolizē tās ilgas pēc otra cilvēka, kuri ir daudz atklātāka
un varās vaļā. Vēl ir tas mums tāds salīdzinājums, ka uz šī vulkāna, uz iežiem, uz klintīm, uz akmeņiem parādās pēkšņi Jane Eyre kā tāds ziediņš, kurš izlien no melnas zemes. Un atmaizina mūsu sirdis. Es vēl gribētu teikt, ka Ročesters arī pārstāv tomēr to vēlmi tikt mīlētam un tikt pāri savām kaut kādām, nu, tās ilgas, pēc absolūtās tīrās mīlestības, kas arī Ročesterā ir. Nu, kas principā, tas ir, man liekas, arī tā ir tāda daļa no Ročestera, kas mūsos visos ir. Jā, un ja neparādītos tāda Jane Eyre viņa dzīvē, tad viņš līdz sirmam vecumam būtu cinisks, naidīgs, kuram nekas nepatīk. Nu jā, tas jau, man liekas, bieži ir tā, ka tu neatrodi savu otru pusīti, kas padara tevi par veselu. Izrādes radošajā komandā arī scenogrāfa Evija Pintāne, kostīmu mākslinieka Marija un Rols, komponists Jākaps Nīmanis un gaisa mākslinieks Kevins Vince Jones.